Sestdien jau stāstījām par policijas un valsts robežsardzes operāciju aizturot robežpārkāpējus no Sīrijas un Gvinejas. Viņiem bija izdevies pārkļūt pāri robežai un nobraukt aptuveni 60 kilometru. Šodien valsts robežsardze sniedzā plašākus komentārus mūsu kolēģei Dinijai Jemeļjanovai. Par piekdienas notikumiem, kur policija izdevās apturēt auto, atgādina vien mašīnas riepu nospiedumi pēc straujas bremzēšanas un pāris plastmasas gabali. Tie varētu būt nolūzuši no automašīnas bufera, pieļauj Andris. Viņš ir aizvadītajās brīvdienās sociālos tīklos apspriestā video beigu kadru autors. Es sēdēju mājās un izdzirdēju signālu skaņu. Domāju, varbūt ātrie vai ugunsdzēsēji. Izgāju zielus un skatos, mašīna stāv. Riepas visas caursistas. Policisti aplenc mašīnu. Kā stāsta Andris, vismaz viens no automašīnas pasažieriem mēģinājis bēgt, bet policistiem izdevies viņu notvert. Līdzīgos novērojumos dalās arī kaimiņi. Mēs gājām no veikala puses, esam atbraukuši atvaļinājumā no ārzemēm, bet pretī mūsu pagalmam kaut kas tāds notiek. Mēs vēl pusotru stundu te stāvējām, lai varētu mājās ieiet. Redzējām, kā te gulēja 6 cilvēki, 3 meitenes un 3 puiši. Viņi piebilst, policijas aizturētie, acīm redzami, esot bijuši ārzemnieki, gados jauni cilvēki. Valsts robežsardze gan neprecizē sīkāk, kas par tautību, dzimumu vai vecuma pārstāvjiem viņi bija. Они просили там и плакали, потом лежали и просили. Мы все друзья, они по, ну, friend. Viņi raudāja, teica, draugi, no angliski friend, I love. Mēs jūs mīlam. Ielaidiet mūs, mēs esam draugi. Bet ja pārkāpi robežu, tad atvaino. Vajag par kaut ko arī atbildēt. Drīz vien policistiem palīgā ieradušies arī robežsargi. Pāri ciematam lidojas robežsardzes helikopters. Šādus notikumus mazajā Rēzeknes novada Maltā uzrunātie nav piedzīvojuši. Malta nemaz neatrodas pierobežā. Šeit līdz Baltkrievijai ir nemazākā 60 kilometri. Aizturētos vēl Krāslavas novadā, kas ir daudz tuvāk pierobežas, pamanīs kāds vietējais iedzīvotājs. Viņš, strādājot mežā, ievērojas, ka transportlīdzeklī iekāpj 8 personas un par redzēto ziņojas valsts robežsardzē. Netālu no šīs vietas viņus pamanījuši policisti un likuši apstāties, bet tas nav noticis. Sākusies pakaļdzīšanās. Pēc pāris kilometriem pārdurtas riepas, taču auto izdevies apturēt tikai Maltā. Kas ar konkrētajām personām noticis tālāk? Tie ir nelegāli imigranti, kuras nelikumīgi šķers valsts robežu. Un saskaņā ar ministra kabineta rīkojumu 518 parākātie situāciju izsludināšanu, viņu robežu šķēršana jānovērš mums, jāatur un jāatgriež izceļošanas valsts. Savukārt pret automašīnas šoferi uzsākts krimināla process. Nelegāli, teiksim, imigrantu pārvietošanas pēdējā laikā mēs konstatējam gan Polijas mašīnas, Lietuvas, Latvijas, bet neviena gadījumā mēs neizturējam saimnieku vai transporta līdzekļa turētāju. Visbiežāk šādi auto tiek nomāti. Šo personu galamērķis nav Latvija, tāpēc viņi mēģina doties tālāk uzsver valsts robežsardzē. Piemēram, Lietuvas robežsargi Latvijas robežsargiem esot nodevuši 217 personas, kas pārsvarā gan ir mucenieku centru pametušie. Valsts robežsardzē neizslēdz arī gadījumus, kad robežpārkāpējiem izdevies pamest Latviju, tā arī nenokļūstot Latvijas iestāžu redzeslokā. Dinija Jemļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.